šogad skolē vēlējās savus skolotājus aizvest nebijušā ceļojumā uz Eiropu. Tāpēc es ļoti labu. Skolotāji līdz ēmuši labi kā stāvokli, vēlu ceļot un apskatīt jaunas nebijušas vietas. Lūgums visiem skolotājiem doties pie saviem pilotiem, kuriem attiecīgi ir tās pats cipars kā jums. Un lai spējama sākas. Tad jau jums jauku rītdienas īsto ceļojumu un ja vēlaties.